Izpostīti un ar saknēm izrauti ogu krūmi un citi tiem blakus esošie augi. Šādu ainu, veicot purvu un mežu teritoriju, regulāru apskati arvien biežāk redz dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti. Postījumus lielākoties rada ogu vākšanas paliegierīces, kuras ogotāji izmanto biznesa nolūkos, iespējami ātri ievācot lielāku daudzumu ogu. Kamēr likumā par to nav iekļautas izmaiņas, dabas aizsargi paļaujas uz ogotāju godaprātu, kā arī aicina sabiedrību ziņot par novērotajiem pārkāpumiem. Turpina Ausma Sprukte Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Ja te grāt ar to kombainu, tad parauta augšā gan sūnas, gan šīs te dzērveņu mētras. Viss būtu augšā sarauts. Par ogu vākšanas palīgierīču radītajiem postījumiem, mētrājiem un to apkārtējai videi stāsta dabas aizsardzības pārvaldes speciāliste Sintija Balode. Viņa kopā ar kolēģiem regulāri dodas teritoriju kontrolē un tagad sākoties ogu sezonai, jo īpaši lielu vērību pievērš tieši purviem un mežiem. Nu pat saņemtas arī pirmās iedzīvotāju sūdzības. Atrodamies skaistā pierobežas purvā, dabas liegumā Gulbi un Platpirovas purvs. Šeit mēs varam arī redzēt, ka ir izplūkāti svagni, kas ir no šīm te ogu vākšanas palīgierīcēm. Cilvēki neskatās, ko viņi dara, un ogas ir kā bizness, un viņi iet pelnīt, un tajā brīdī viņi nedomā. Luzes novadā konkrētā dabas lieguma teritorija ir vairāk nekā 2000 hektārus plaša, un šoreiz postījumus lielā apmērā speciālistis nekonstatē, taču kopumā secina, ka gadu no gada tie turpina pieaugt. Vietējo pieredze gan ir dažāda, piemēram, Krivandas ciem iedzīvotāja Vēsma ogas lasa ar rokām. Es te pie ezera biju. Es te lielā purvā šodien nebiju. Tur jau noteikti jau sen jau plēšu teica, ka vienā dienā esot 12, vai cik bijuši tur tie ogotā. Es iegāju ogas visas izplēstas, visas sarkanas. Es saku, kā tev nav kauna, ka šitā lasa? Es saku, kas nākot, kad ko? Cilvēki runā, ka šogad ogulājus izrāva ar visām saknēm. Tā nevar būt. Tos jau nekad neizraus. Ar kombainiem. Un kas? Visu dzīvi ar kombainiem vāc. Ar rokām tagad neviens vairs to nedara. Rokā šās uz nekdo nesavirājot. Šobrīd likumdošanā ogu lasīšanas palīgierīces atļauts izmantot visur, taču speciālistu prāt turpmāk jādomā par ierobežojumiem atsevišķās teritorijās. Tāpat, ja ogulājus izplēš regulāri, tas samazina ogu daudzumu nākamajos gados. Tā pati dzērvene, mēs viņu nevaram salīdzināt kā tādu nezāli, kas mēs šogad izraujam, nākamgad viņa ir atpakaļ atauglis un viss ir kārtībā. Lai viņa atjaunotās, viņai ir nepieciešams vairāk kā gads. Purvos kombainus nevajadzētu izmantot. To mēs varam darīt teritorijās, kas ir speciāli ierīkotas. Esot dabā, labāk viņus neņemt līdzi un neizmantot un lasīt ogas ar rokām. 16. septembrī ogu sezona sāksies Teiču dabas rezervātā, kur jāatceras, ka lasīt ogas šeit var tikai noteiktas 4 dienas un tikai teritorijai pieguļošajos pagastos deklarēt iedzīvotāji. Savukārt dabas liegumos un dabas parkos ogas un sēnes vākt var jebkurš, taču ja teritorija ir pierobežā, visas darbības jāsaskaņo ar valsts robežsardzi. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.